Šodien izdomāju, ka jānomaina ventilācijas vadības bloks. Nu, izklausās, protams, diezgan sarežģīti, ja patiesībā tu nekā sarežģīti nav. Kā mēs zinām, jebkurai automašīnai ir tā saucamā pečka, ja? Viņai ir ventilācija. Un, lai šo ventilāciju kaut kā vadītu, viņai nepieciešams bloks. Tad nu man ir atnācis no eBay šāds te vadības bloks. Ķīnietis, bet interesanti, kad viņi raksta oriģinālo detaļas kodu. Vienīgais, ko es ievēroju tikai pēc tam, kad es jau biju pasūtījis, tomēr šis bloks atšķirās no tā, kas ir man, jo man ir tas saucamais termotroniks, un šis ir ar manuālo vadību. Nezinu, kas tevi sanāks, jo principā jau izstāsta viss bišķiņ savādāk, ja? Nu, katrā gadījumā, kas mums atliek? Janvārdi ir vecais bloks un jāpaskatās, jāsalīdzina, tad var mēģināt kaut ko tur izdarīt vai neizdarīt. Pa kvalitātes teikšu tā, nu, var jau būt, ka viņš turēs. Bet, nu, plastmas izskatās tā, nu, jāsaka tā atklāt, ja tā diezgan palēta. Lai neizteiktos skarbāk. Nu, tā teikt, nepamēģinās, nezinās. Jā. Nu, kaut kā tā. Labi. Sāksim tātad ārdīt nost veco vadības bloku un mēģināt kaut ko tur nomainīt. Atvainojos par to, kad aizmirsu paņēmt ārējo mikrofonu. Skaņa nebūs tā ideālākā, bet nu labi, tas nekas. Tātad, ko mēs daram? Noārdam tātad. Tātad noārdam veco vadības bloku. Cenšoties viņu nesalaust, protams. Jaumai, kas tas ir? Trakums ir tas, ka ar šito mašīnu problēmas, ka viņa nesilst. Nesilst, viņa ir augsta un riebīga. Ziemā ar viņu ir izteikti nekomfortabli braukt. Es nezinu, ar ko tas ir saistīts. Man tāda aizdomas, ka tas termotronikas, tur kaut kā tā vadība, viņam ir tā elektronika ar tur aizgājis pa pieskari. Šis ir kā sensors, kas ņem gaisa temperatūru, bet nu kāpēc viņš, nezinu, kāpēc viņš vienmēr pūš knāju tādu. Remdena gaisa. Nu, es nezinu, kas tas ir. Man nav nekādu nojausmu. Tā, tas bloks man ir palicis ārpusē, varēs atkal viņam iet pakaļ. Nu, labi. Kāda problēma. Aiziesim. Esmu drusiņi dusmīgs, jo biju šodien ieplānojis arī nomazgāt mašīnu, bet laiks ir ārā tāds, ka nevar nostāvēt kājās vējuši pūš un lietas līst, tāpēc, nu labi, izdarīsim to, ko var izdarīt telpās. Kaut kāds labums jau no tā viss ir. Tā. Ai, tie vēl ir, jā. Skrūste ir uz vēlu paraušanas saskrūvētas, es nezinu. Nu labi, vismaz labāk skrūze nekā tie klipši, kā tagad viss tā, es uz klipšiem vienreiz tu viņu izņem, un otrreiz tu viņu vairs ielikt atpakaļ nevarim. Tā mums te izskatās, jā, bardaks vienkārši, bardaks.
Bārdaks. Tā. Nu, tāds tas vadības bloks, ja mums te ir. Jā. Un. Tā problēma mums izpaužās. Cik es viņu ātri izņēmu, tik es viņu ātri varēšu ielikt apakaļ. Es jau redzu, ka tas štekers nederēs. Nu, ļoti labi. Viss pavisam citādāks. Ko viņš te pasūtīs pieši? Kam viņš tādi nopirds, es nezinu. Kaut gan jau nē, patiesībā, ja tas štekers der. Vienīgais, tas, kas man ir salauzis, tātad šitas trosītes turētājs, ja kas notur trosītes apvalku, jo, ja es aiztājos ciet gaisa padevu no ārpuses, tad pēc tam es viņu vairs attaisīt vaļā nevar, man ir ciet, tātad vairs gaisa no ārpuses neņem un sāks visu logu ciet. Nu, tas ir it kā uztaisīts uz pirmo slēdzi, kas ir ventilātora apgrieziena. Tas pats arī šeit ir. Vienīgais šeit ir tikai ventilātora apgrieziena. Un saucamais ņemt gaisa no salona ir izpildīts vidējā. Slēdzi. Nu, es nezinu, kā tas viss izpaužās. Es domāju, ka pēc idejas nu jā, te viss ir pretēji. Praktiski tie korpusi ir identiski. Varētu pārlikt visas detaļas no tā uz šito, jo šim ir vesels tas troses turētājs. Nu, atšķirības es te neredzu pagaidām nekādas. Protams, tad, kad es novārdīšu, tad es varēšu pateikt precīzāk. Vienīgais, kas mums nav, šitas bleķītes ir pazaudāts, kā es to trosu nostiprināšu, man nav ne jausmas. To jau nu gan viņa sola čorē ielikt līdzi. Ai. Sākas, jā. Nu jā, principā iznāk tā, kad jāpārliek viss no tā uz šo. Un pēc idejas viņam visam vajadzētu darboties. Tā, nu ko tad mēs te varam izdarīt, principā? Jāpamēģina, jāsalīdzina tik tiešām, vai nav nekādas atšķirības korpusā. Tarp vienu un otru vadības bloku, jo negribētos visu to noārdīt un pēc tam saprast, ka viņi nevar salikt. Tā, kur man atkal tas skrūgriezes? Tas ir šausmas vienkārši. Tātad mani vienīgie skrūgriežiņi, kas man šeit ir. Un kur viens ir pabijis kaut kādā sprieguma starpības, potenciāla starpības laukā. Cik es saprotu, ir nedaudz iemetināts profils savādāks. Tā, nu, tātad vizuāli apskatu veicot. Ko mēs šeit redzam? Šeit mēs redzam tātad korpusi. Mums ir samērā līdzīgi, vai neteiktu, ka identiski. Neņemot vērā, protams, šo nolausto daļu korpusam vecajam. Atšķirības ir tādas, ka šeit iet, cik es saprotu,
kaut kādas barošana no šīs vietas var pieslēgt un šim. Šeit nav kontakta vietas, bet to es saprotu var palikt. Vienīgi es nesaprotu, ko viņš izgaismo to centrālo gaismu. Jo izgaismo šis, ak jā! Šeit traucē. Nu jā, tāpēc tā centrālā gaismas izgaismojums. Centrālās gaismas izgaismojums. Jā, labi. Tātad izgaismojums vadības blokam ir pārnests, tātad slēdzes pievienojuma vieta ir barošanai šeit. Ai, tā, nu labi. Tātad. Kas tā nu te ir? Kā tā viņi te var izārdīt šito ķēmu? Tā. Kaut ko vēl man vajag. Šeit ir viss nedaudz brutālākā veidā un šeit ir sarkans izgaismojums, kas man galīgi nepatīk. Ai. Te man liekas tā ārdīšana beigsies ar salaušanu, ne? Tāds tiesa pēc rodās. Nu kā vispār šodien kaut ko taisa, tas ir vienkārši kaut kāds šausmas. Nu kā, kas tas ir? Nu viss te jūk ārā, viss te plīst, viss te gāžās. Kas tas ir? Jau par apasē, nu kā var šitā taisīt visu uz vienu reizi? Kādi tie kontakti? Kas te ir? Šausmas. Tātad noņemsim termotroniku, elektroniku. Un tad mēs redzēsim, vai tiešām šeit kaut ko varēs palikt, jo es jau sāku šaubīties. Man jau liekas, ka tie visi galīgi garām. Viss tā plastmasa ir pirmkārt galīgi tāda, nu nekāda, ja? Kas tas ir viss? Viss izstās labi. Jā, kaut kā tā. Pagaidām es tiešām neredzu kaut kādas īpašas problēmas. Liekas, ka viss tā kā vairāk vai mazāk varētu būt ok. Tā, šis bija pārslēgts. Nu jā. Nu šie identiski šeit darbojās. Šeit nekādi jautājumi nav. Bet nu šis jā. Sanāk tā, ka viņš atslēdzot, aiztaisot ārējo ieplūdes gaisa lūpu, viņš aiztaisās uz šo pusi. Šeit redziet, ja uz otru pusi viss notiek. Tagad viņš aiztaisīs ciet. Tā tas mums vēl nevar. Ok, mēģināsim tad varbūt ārdīt šito ķēmu ārā. Tā teikt, piešaut roku praks uz nevērtīgākam lietam. Tā, jāiespiež četras. Tātad
Tā jā, bija ir 4 klipši vienlaicīgi, kā to var izdarīt, es nezinu ar vienu roku, tai ar divām rokām. Tas man ir jautājums. Tātad, ko es izdomāju, neko pārlikt šeit no viena uz otru nav iespējams, jo nekas neder. Ķīnietis jau nebūs tas, kurš nokopēs pilnībā visu. Tāpēc es nonācu pie tādas slēdziena, kad ir jāizgriež ārā šis stūrs veselais, kas ir uz ķīniešu kopijas. Un jāiekausē viņš ir oriģinālā, kur tas viss ir salausts. Tas ir viss, tas neko cik labāk izdomāt nevar. Protams, process tas būs garlaicīgs un ilgstošs, bet nu... Nav jau pirmo reizi, un es domāju, ka tātad viss notiek. Principā es domāju, kad ir ok, vai tas viss turēs, to, protams, rādīs laiks, bet nu, istams jau tā, es domāju nekādu ainu. Tā, nu ko, liksim visi te kopā. Viens tas stiprinājums man ir pazaldēts, jā, iznāks tas bandažu kaut ko mēģināt pietīt. Jā, tā mums te viss iet. Tā, šitas tad ir šitai pusē, trešais, jā. Kaut kā man te tā īsti nespiežās nekas virsū. Teicoties tam, ka ķīniet cerko viss ir uztaisījis ļoti precīzi un ļoti labi. Mums te atkal nekas nespiežās virsū. Labi, bet tam ir tā mana taisītā. Šausmīgi.
vienkārši vairāk nekas, nu. Come on! Ak, Dievs! Kas tas ir, b***? Kur viņš tur iekrita, b***? Ka viens, b***? Ach, tu s*** viens. Nu, ko tagad dieb***? Jāņem viss nostakali ir, b***. Tātad labi, pienācis laiks notestēt. Kas mums te notiek? Vai te kaut kas furičit vai ne furičit? Kārtībā. Nu, ko lai saku, pasākums principā ir jāatzīst ir izdevies, lai gan Vienu brīdi man bija jau šaubas par visu. Šo redzēt, kā ir. Diemžēl nopirkt īsto lietu ir diezgan sarežģīta mašīnai, kas ir vecāka pa 25 gadi. Tas nozīmē to, ka piedāvājums ir diezgan, teiksim, tāds nenopietns, ja? Pie specifiskām detaļām. Tāpēc iznāk kaut ko pašam no tā visa mainīt. Pārtaisīt. Latviski izsakoties čakarēties. Nu, bet nu, kaut kāds rezultāts jo tomēr var iegūt beigas, ja? Kas te ir? Tā, viss ir diezgan pozitīvi. Jāatzīst, ka negaidīt viss izdevās labāk nekā cerēts. Lūk arī mums sildītājs. Visā savā krāšņumā nedaudz jāpažāvē automašīnai bagažnieks. Citādi visu laiku tikai mašīna stāv laukā un mitrums visur, mitrums. Tā, nu, patiesībā pa lielam esmu apmierināts. Tātad, lai jau šādi stūri zāģēt ārā un ņemties, ja, nu, protams, nav tas pats vienkāršākais process, bet, nu, šī gadījumā jau mums galvenais ir rezultāts, un rezultāts mums ir.